No tiem darbiem atkal jauna tēma, jauna atgriezto stācija, otrā daļa, ceturtā diena. Ļoti svarīga tēma. Un, protams, ka mēs atgādinām, kad trešajā daļā tev bija, trešajā dienā tev bija jāiemācās raksturvietas no galvas, otrā Timotejam 3:16 un vēl viena raksturvieta no tiem, kuri grib mācīties. Otrā Pētera 1:20-21. Nolasi to priekš sevis, nevis nolasi, bet noskaiti to. Nolasīt mēs visi mākam. Noskaiti to. Bet tagad iesim otrā daļa, ceturtā diena, un runāsim par tādu tēmu, kā klausīties kungu savu, tavu kungu, kā klausīties jūsu kungu. Mācīties dzirdēt Dieva balsi. Mācīties. Un Jēzus, tas ir dzīvais ceļš. Tā kā iesim uz priekšu. Lai gan rakstiem ir liela nozīme, kad mēs mācāmies pazīt Dieva balsi, tomēr ar to vien nepietiek. Iedomājies, ar to vien nepietiek, ka tu tikai mācies dzirdēt. Faktiski daži cilvēki studēja Bībeli gadiem ilgi, bet neskatoties uz to, viņi tā arī nesaprata, kur ir jēga dzīvē ar Dievu. Iedomājies, ka tu gadiem ilgi vari studēt un tā arī nesaprast, a kāda jēga ir. Jautājums, a priekš kā studēt, ja tu nesaproti, kāda jēga. Tātad Jāņa 5. nodaļa 39. līdz 40. pants evaņģēlijas. Jēzus teica 1. gadsimta teologiem, jūs pētiet rakstus, jo jums šķiet, ka tajos jums ir mūžīgā dzīvība. Un tie ir, kas dod liecību par mani. Iedomājies? Bet jūs negribat nākt pie manis, lai iegūtu dzīvību. Izrādās, kad tu studē rakstus, tev vēl jāgrib iet pie Kunga Jēzus Kristus, jo viņš ir tas, kas dod tev dzīvību. Pie Kunga, skaties, mūsu ticības pamatā ir nevis Bībele, bet Jēzus. Bībele ir uzrakstīta tādēļ, lai virzītu pie Jēzus, lai tevi virzītu pie Jēzus. 118. psalmā, 119 un 105 ir rakstīts: Tavs vārds ir manu kāju spīdeklis un gaišums uz maniem ceļiem. Tas ir svarīgi. Tātad Dieva vārds apgaismo mūsu ceļu līdzīgi automašīnas gaismas lukturim, kas apgaismo ceļu naktī. Ja domājies, ar mašīnu tu brauc tumsā, tu neko neredzi. Tiklīdz tu ieslēdz lukturu, tu uzreiz redzi ceļu. Tu redzi grāmatu, tu vari redzēt, ka kāds zvērs izskrien, tu vari redzēt, vai tev ir mašīnas priekšā vai nav priekšā. Tu redzi ceļu. Tieši tāpatās ir, ka Dievs ieslēdz savu gaismu, Jēzus ieslēdz savu gaismu, un tu vari redzēt, kā tu dzīvo, uz kurien tu ej, no kā jātiek vaļā un tā tālāk. Pasties. Jēzus saka Jāņa evaņģēlijā 14. nodaļā 6. pantā: Es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Neviens netiek pie tēva kā vien caur mani. Mēs tiksim pie tēva, mēs tiksim pie Dieva kā tikai caur Jēzu Kristu. Un tas ir ļoti svarīgi. Kas ir ceļš pie tēva saskaņā ar Jēzus vārdiem? To tu šeit varēsi pierakstīt. Īpašais palīgs, lai palīdzētu mums padziļināt mūsu attiecības ar viņu, Jēzus dod mums īpašu palīgu, Svēto garu. Zemāk jūs izlasīsiet apsolījumus, kurus deva Jēzus saviem mācekļiem pirms nāves. Un tas ir arī šodien tev un man. Un es lūkšu tēvu, un viņš dos citu aizstāvi, lai tas būtu pie jums mūžīgi. Patiesības garu, ko pasaule nevar dabūt, tāpēc, ka viņa to neredz un to nepazīst. Bet jūs to pazīstat, jo viņš patstāvīgi ir pie jums un mājo jūsos, dzīvo tevī. Es jūs neatstāšu bāriņus, bet nākšu pie jums. Jāņa evaņģēlijas 14. nodaļa, 16. un 18. pants. Svētais gars dzīvo tevī un manī. Un tomēr es jums saku patiesību. Tas jums par labu, ka es aizeju, jo ja es neaizietu, aizstāvis nenāktu pie jums, bet aizgājis, es to sūtīšu pie jums. Jāņa evaņģēlijas 16:7.
Vēl daudz, kas man jums sakāms, bet jūs to tagad vēl nespējat nest. Bet, kad nāks viņš patiesības gars, tas jūs vadīs visā patiesībā, jo viņš nerunās no sevis paša, bet runās to, ko dzirdēs, un darīs jums zināmas nākamās lietas. Tas mani cels godā, jo viņš ņems no tā, kas ir mans, un jums to darīs zinām. Jāņa evaņģēlijas 16, 12, 14. Paskatieties, kāds šeit ir apsolījums. Es varu pateikt, šie ir panti, kurus jūs varat lūgt Dievam, lai kungs jums atver, lai jūs varat izprast viņa dabu, lai viņš jums var atvērt personīgi to, ko viņš ir teicis šajos pantos. Atrodiet to Bībelē, pasvītrojiet to, lūziet pēc tā, un kungs jums atvērsies. Nopietni. Tālāk. Ko mēs zinām par svētā gara darbu saskaņā ar šiem apsolījumiem? Atzīmējiet visus pareizos apgalvojumus. Un te ir rakstīts, svētais gars ir mūsu vienātais īpašais biedrs. Jēzus turpina arī šodien virzīt mūs ar savu gara balsi, un tā ir. Gara darbs ir tajā, lai cildinātu Jēzu, un svētā gara klātbūtne ir gandrīz tikpat laba, kā Jēzus fiziskā klātbūtne ar mums. Tas ir svarīgi, jūs varat šeit atzīmēt šīm grāmatām. Tālāk, skatieties, jūs atzīmējat visas atbildes kā pareizes jautājumus. Ja jā, tad jums ir pilnīga taisnība. Jums bija jāatzīmē kā pareizes tās visas izņemot pēdējo. Jāņa evaņģēlijā 16:7 Jēzus saka, ka viņa gara klātbūtne ir pat labāka kā viņa fiziskā klātbūtne. Kāpēc? 14. Nodaļā mēs atrodam atbildi. Viņš ir ne tikai ar mums, viņš ir arī mūsos. Svētais gars dzīvo mūsos. Svētais gars dzīvo tevi un manī. Kad Kristus uzrunāja jūs, tas nav starppilsēta telefona zvans no visattālākās visuma daļas. Viņš runā tieši no jums, kā jūsu patstāvīgais biedrs un mierinātājs. Viņš runā no jums. Ir jāmāk klausīties garu, ir jāmāk klausīties garu, jo svētais gars runā no jums. Lai dzirdētu Dieva gara balsi, mums jāiemācās klausīties no jauna. Ļoti uzmanīgi. Agrāk jūsu domas vienkārši izlidoja no galvas. Taču domām no svētā gara nav nekā kopīga ar jūsu domāšanas procesu. Ko darīt, kur iet, kā lūgties, ko rakstīt, ko meklēt un tam līdzīgi. Dievs runā caur savu garu no jums un tam nav nekāda sakara ar jūsu prātu. Tās iziet no Dieva gara tieši jūsu iekšējā cilvēkā, tavā būtībā. Tas nenozīmē, ka mums jābūt bez domām. Dievs atjauno un pielieto mūsu saprātu. Un tomēr, lai iemācītos dzirdēt Dievu, ir jānomierina mūsu domu virpulis, kas ir mūsu prātā. Tas ļaus mums iekšēji pieņemt gara pamudinājumus. Tas ir ļoti svarīgi un par to ir jālūdz, lai Dievs atklāj, lai Dievs pilnveido tevi, lai tu esi spējīgs izprast svētā gara balsi, lai tu esi spējīgs viņu sadzirdēt. Dodiet savu vērtējumu zemāk sekojošiem apgalvojumiem. Tas palīdzēs jums saprast, cik tumsonīgi jūs bijāt gara sfēras esamībā, paļaujoties tikai uz savu saprātu. Saprotiet, tas ir, nu, dumi, bet mēs mācamies, ja? Jā, nē, šeit ir. Šeit ir jā, nē, un jūs varēsiet savās grāmatās atzīmēt atbilstošu. Tātad, agrāk patiesā realitāte man bija tikai fiziskā pasaule, nevis fiziskā un garīgā kopumā. Tu var atzīmēt, jā vai nē? Es priekšroku devu analīzei, neļaujot Dievam ievietot viņa domas manā saprātā. Jā, nē, atbildi atzīmē. Es pieņemu lēmumus tikai paļaujoties uz savu saprātu un negaidu, ka Dievs ievietos man savas domas, savu nastu un redzējumu. Tu var atzīmēt, jā, nē, tu tā darī vai nē. Es aptveru Bībeli drīzāk ar saprātu, nevis ļauju Dievam iedvest man ar savu garu
noteiktas patiesības, jā vai nē. To vajag atzīmēt, un tas ir ļoti svarīgi, tāpēc, kad veidojot attiecības ar Dievu, katreiz to, ko mēs mācām, ja tu to praktizēsi savā lūkšanu kambarī vai savā lūkšanu istabā saskarsmē ar Dievu, kur tu nāc sastapties, tu varēsi jautāt visas šīs lietas Dievam, un viņš tev atbildēs. Viņš atbildēs tavās sirdī, un tu varēsi saprast, kāda ir pareizā atbilde. Tad to pieņem vienkārši un dziļi noglabā sevī. Kā var atšķirt Dievu gara balsi no savām personīgām domām jautājums? Šeit uzskaitīti daži praktiski padomi, un es tev gribēju teikt, pielieto šos padomus, prasi Dievam, lai viņš viņus apstiprina. Pirmais, domas, kas iziet no jūsu saprāta, rodas pārdomu procesā, taču domas, ko Kristus gars pasaka priekšā jūsu garam, ir spontānas idejas, vārdi, jūtas un tēli. Tas nāk no gara uzreiz, tas ir spontāni. Pie tā nav jādomā ilgi, varbūt tā, varbūt šī tā. Es domāju, ka tā. Un tad tu sapinies tenī savās domāšanās, ka beigās pats nesaprot ne galu, ne malas, ne rīt, ne vakaru. Un nezin, kā ir šaubas iekšā, nav pareizs nostājis. Tāpēc es tev gribu pateikt. Domas, ko Kristus gars pasaka priekšā tavam garam sirdī, ir spontānas idejas, vārdi, jūtas un tēli. Tas ir tas, kas nāk no Dieva. Bet, lai tanī virzītos, tas pirmām kārtām ir jāpierakst, lai saprastu Dievam prasītu jautāt, ko darīt tālāk. Otrais, jūs sajūtat, ka domas iziet no sirds, bet ne no galvas. Dievs runā no sirds. Dievs runā no sirds, nevis no tavu prātu. A, ko darīt? Brauk kaut kur vai nebrauk. Darīt tā vai šitā, kā, ko? Es nezinu, o, man juceklis galvā. Nē, domas nāk no sirds. Trešais. Gara domas reizēm būs neparastas pēc satura. Tās var nest idejas, tēlus vai norādījumus, kas jums pašiem nekad neienāktu prātā. Un tad, kad atnāk no gara, tu saka, oj, nē, bet tā taču neviena cilvēks nedēļ. Nē, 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 nē. Jā, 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 tas ir tieši tas, kas vajadzīgs. Ceturtais. Tās atnesīs līdzi miera un garīgā spēka sajūtas, kad atnāks doma no Dieva. Un lai kāda viņa traka nebūtu, vai kā, ja tu viņu pieņems un teiks, ok, es pieņemu, tev atnāks miers un tev būs garīgs pacēlums. Ja tev ir domas, kur tev atnāk nemiers un tu nezini, ko darīt, tas nav no Dieva, atmet to. Piektais. Kad jūs rīkosieties saskaņā ar gara pamudinājumiem, tas atnesīs jums prieku un brīvību. To vajag nofiksēt, to vajag paņemt priekš sevis, tanī vajag praktizēties, un tādā veidā tu iemācīsies, Dievs pats personīgi tev vadīs ar savu garu, un tu iemācīsies, kā dzirdēt garu pats personīgi. Ne tikai skatīsies, o, jā, mācītājs, jā, nu viņš jau, jā, o, nu kā tad līderu viņa komanda, jā, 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 ko tad nu es? Nē, tev pašam jāpraktizē. Atceries, ka Dievs grib ar tevīm personīgas attiecības, ne tikai caur mācītāju, ne tikai caur līderu, personīgas, bet lai tu iegūtu personīgas attiecības, tev ir jāmācās klausīties mācītājs, ko viņš tev saka, līderis, ko tev norādi, ceviši tad, kad tev nepatīk un tev liekas, ka es to nekad nepieņemšu. Tā kā tu iemācīsies paklausīt līderim, ka tu iemācīsies paklausīt mācītājam un būsi paklausīgs un uzticīgs tajā, tad pienāks laiks, kad Dievs sāks klauvēt tev personīgi, tavai sirdī, lai tu atsaucies. Tas ir nopietni. Lūk, šāda tad nu ir tēma. Ceturtā diena, otrā daļa ceturtā diena. Atceries, Dievs visu laiku uzrunā tevi. Un tev ir jāizlem, vai pievērst visu savu uzmanību viņam, un vai klausīt viņu balsī. Tas ir tavs lēmums. Tev ir jāmācās veidot attiecības. Dievs grib, viņš ir gatavs, viņš atver. Bet viņš katreiz attālinās, un tu atēj no viņa tad, kad tu it kā centies uzklausīt Dievu, bet pēc tam pieņem lēmumu tik un tā darīt tā, kā tu uzskati. Nē, dārgais draugs, tev ir jāmācās uzklausīt Dievu. Un tagad, dārgais draugs, tev ir jāiemācās rakstu vietas no galvas. Vienu jau tu zini, mēs kaut kad mācījāmies, Jāņa evaņģēlijas 14.6. Es esmu ceļš patiesību un dzīvību, neviens netiek pie Tēva kā viens ar mani.
Bet es tev gribu, lai tu pēc šīs nodaļas, pēc otrās daļas, ceturtās dienas pievērs uzmanību Jāņa evaņģēlijam 14. Nodaļa, 16. 18. Pants. Jāņa evaņģēlija 16. Nodaļa, 7. Pants. Un Jāņa evaņģēlija 16. Nodaļa no 12. Līdz 14. Pantam. No šīm raksturvietām izvēlies, ko tu iemācīsies no galvas, jo tā ir fundamentāla patiesība. Tie ir īpašie palīgi līdzekļi, kas tev ir vajadzīgi, lai tu iemācītos izveidot attiecības ar Dievu. Nu tālūk, otrā daļa, ceturtā diena beigusies. Turpināsim tālāk ar otro daļu, piekto dienu, bet tas nākošajā reizē. Lai tev jauka diena, ar kungu vienmēr ir labi. Forši vai ne?